uz izapzoru pieriekam pie krūtī. Iepaceļam, izelpa nolaižam galvi uz klātus pleciem. Iepa, izelpa, pleciem nolaiz šūtus brīdus nupacīt. Iepa, tikai sākārtu nākumu. Izelpa. Iepa. Pie labā plec, mazliet tik parākā. Paskatāmies pakreiz un zīmēm apu izrāk. Labā plecā ieāk. Acis ciet nevēr. Izrāk. Ieāk. Kruču ceļotika. Izrāk. Ieāk. Izrāk. Ieāk. Izrāk. Apstādinām. Pie labā plecā. Aiziet uz upus. Izelpa pa priekšu. Ielpa. Izelpa. Šreiz izelpa. Ielpa. Acis mums uzsvarā sākumā galvenē mērķis uzsāka. Ielpa. Pēdējo rezīt esmu izelpa. Ielpa. Un kaisācīts iet pasēšana viens. Izkustināšā kāpus priekšu, viens un divi, un kā pūkstens ir divi. Kakls, uzacis. Palāk, pagriez, varam. Uz vienu pusi uzacis uz otru, uzacis uz vienu, uzacis uz otru, uzacis uz vienu, uzacis kakls, uzacis kakls, uzacis kakls, uzacis izkustu gulu. Plecim, mandarīni te padusēs ir katrā pirmā mūmīna, dipina viens. Pirmā nākpīrā mums bija tā kompleksa arī ar enerģijas izgārāšanas. Un esiet viens varam krūcu. Trīs. Atveram. Viens. Un izkustamies uz vienus. Un ar šūku. Un bija tā pingpong lēlīte. Nē, kā es atstādu. Lēlīte uz glīti, ņiva ļaša tur glīti. Neapstāpjumam te, un noliekam atpakaļ, ja es vienkārši nav pat, kad drūšu lejā
uzreiz 5 minūtes uzņemam bez pēc nopusēja puišiem, ne tā vien fiziskiem, bet ir meitenes, tev nav veselība tik labā formātā, tad kā jūt, ja? Sievietēm šī alkošana strādā savādāk, tā nolaiž kļūt dzīdzerus lejā. Puišiem tā ir pat ļoti ieteicama. Ja, tā kā jūt lūdzu skatāties, kā jūs jūtaties. Mēs ietot uz piegājienas, jo lai varat sāksim kompleksu apmācību. Stūriena maskara. Savu sveicienu savu jāpēdīt naudas lēdīt. Nostājamies paklājumu šeit uz sēdi. Priekšā jau labi var. Mierīgā kalna pozā. Visi atcerās, kā pareizi darbināt savu stāju. Jā, lai mēs nebūtu šķīvi. Atkārtosim, atbraucim vaļā. Vaļā. Ciet rādītāji pirksts izved vaļā, ciet maksimāli, cik var vaļā. Ciet paregulēt, lai mums nav atstiedz divēns, lai no portos pavilma, kājas kopā, paliekam uz ārku. Izāda, kāds nomēžam iekvedam rokas skeletā, kājas kopā pērnaļā. Atsītājs taisam, sākam pranajam, dziļajā, analizē, stabilizē, pats lādinās, sasprinzinātās ķermeņa. Pilnīgu sākošanu ar izmantotu džaipramēm. Taisa nukurāts, labinots ķermenis, dažais prīcības pranajām, ceturtais skanējām ķermenu kamerturā pozi. Izvēlamies vai nu mēs saliecam kājas vai iztaisnām un padodam krūts uz priekšu, ieraup krūts uz priekšu, uz augšu galvas pleciem uz klāpiem. Sarpinies trīs stūrīgi. Izvēlamies ieraup ķermeni un īrumi namrā lēnēm uz priekšu. Atstājam izliekumu, atstājam šo izliekumu, atstājam uguriņā izliekumu, dibā jāni, pēc apakaļ papsalīgi. Lēnām uz lēnām beigās galvenā pokurās. Atcerties vēgājumus apkārt, regulējiet, ja tagad izmantot. Ieelpēsiet. Uz priekšu, krūts uz augšu, uz priekšu uz augšu galvenās placiem, skats tīstuļi. Ieelpa rokas izvēlējumu kalnīgu. Izelpa uzreiz ar asti kaut gaisā. Čuči! Vēl zemāk mēģina nogrieties. Ja nevar nostāvēt, galīgi grūti var kājas mazliet atrākus izdarīt. Paņemam īkšķis rokām, paņemam caps, iesēžamies. Iesēžamies, tā kā slēpušos. Vēdu rieklājumu klēpī, galvas labinam. Iztaisnām celīšu, cik varam pasas. Līdz tos astīt kopšā. Tā kā uz kosmos sniegt. Ja pa daudz atkal iesēžamies, mums uz izrādu. Sveiks, es tev stāvēju. Gatavam
aizceltas ielā. Izpūpienas ar trejso kāju, kāju atpakaļ. Tātad trejsā paliek priekšā. Jā, trejsā priekšā. Labā. Tā. Jūtas stiepes, ne? Trīs galvu muskulītes. Stiepes, iešķin sāk. Kādā sāk, kādā nē. Galvu vienā līnijā, un galvu gaša. Kāpjām uz augšu. Šiem sagatavošu. Galvi nav līdne ar mūtu kāpi. Tad pamēģinam palaist rokas vaļā. Varam šādi te piecelties. Tā kā jūs plecs ir vienā līnijā, skatāties, lai viņi nav šķīvi spūli. Paskatāties, ja es mīrš, tad mēs tam kāšu kārši. Var palikt šādi, ja ies par traumas, tad paliek šādi. Ja pie traumām, ja nav, tad ir uz priekšu. Tiekam, sēžam. Nākošais. Ar krūtību taisa šo te kustību, uz priekšu, uz augšu galvu, uz klājus pleciem, aiziet. Un atvēr plauks, kad visi kā spārnīs. Klausamies tā. Jā, roks kā spārni gaisā, roks pistolīgi pēc acis, kā rādītāji pirkstiem ieķerās pēc jums elpot. Pamēģinām atslābināties. Nākošā izēla plēna, rociņas nolaižam galviet uz priekšu valsts. Galvienā līmenī. Jā, nieku pozu dāvināt. Nē, tas ir tas lēma, mums vajag vienam līmenim, jā. Tagad valsts ar pakaļkāju un stāju uz šaisnā rociņā. Skatāties, lai tas ķermenis ir stīvs. Atkal galvu vienā līnijā, kur galvu stīvis ķermenis. Trīs elpošanas cikls, labdienies, cik noram spēku pauzā. Nākošā, celīšu pie zemes. Mazliet atpūtīsimies, mēs esam četrāpus. Aštanga namaskara, astoņu punktu sveiciens nākošā asana. Tagad izliecamies vēderā, divās gaisā. Kā kumpējoties, liekam krūtis pie zemes. Un te ir vairākas versijas. Mana mācīja šādi, un cits spūdējs mācīja šādi. Liksim to, kur zoci pie zemes. Pieliekam mēli apakšiem augslējām, skatāmies uz degunu galvenie jāpoja. Mula banka. Starpēc mūsu kuļais vārdu. Pleci atslaupst, elkuņi pie krūškurva atslaupst. Izejam no asanas, izšļūcot tā vēderu spriekšu. Rūks gar sāniem, kāji īkšķi kopā. Skats ar labu ausu debesīs, atpūšamies. Īkšķiši kopā, papēžu vaļā. Uzmanību, balsts, galvu taisna, un kur ir stīvi, laižamies četrākus. Pranā, plati ceļi, īkšķi, kopā sēžu uz pamēžiem.
kurī ceļās sēdoks un apmēršana. Tagad mēs savienosim trīs asanas kopā. Divas trīs asanas vienā ielpā. Paskatāties vispirms pirmo darījumu. Čūskas poza, atpūtīsimies. Dešā tā nevar. Gatavi, četrākus, valsts, stīļus rokas, pop, mirīgāk rūk. Izāpoja no šāda muskara. Dibens gaisa vēl draidēt. Smelti augs apakšē mākslējām, skats uz tādu vēl nopārdību. No šeit čūstas poza ielpa. Kāpī čūstas poza dibens atslābinās, mīķīs iekšu pleci lejā. Kaunu kaus pie zemes, būžas kaunu pie zemes. Neskatāmies neko pleci lejā. Izelpa ribas uz priekšu. Atpūšies vēl tur, uz ir tāpēc īkšķi kopā, atpēšu zēlu, atpūšies. Četrākus. Prana. Atpūšies. Neskatāmies, tu nav ko redzēt. Ielpa. Izelpa. Hop, hop, hop. Tā kā bija. Ja? Tātad trīs asanīgs kopā. Kad mēs laimies uz augšu vienā ielpā, tad bija kāds gaisa asana klausa vien izelpa. Thank you.
Sanāca? Visiem iznāca? Prasam, ja kaut kas nav kārtas vedīt, lai ir saviem uz elpošanu. Pēdējo reizi kopā ar mani lieku, ka vēl vien esam klāt. Mugurim taisna. Sākums tāpēc. Aiz rukām. Kalvinā līnijā. Nomierinamies. Ieelp paši nākamās kādu čūsta. Izelp pasta gaisās. Teikti, pagrūtināja variants, ka tās kājas ir kopā, bet dara tik, cik var pagaidām. Nomierinamies zods pie krūtīm, josta izlieta, svars uz atpakaļ. Sagatavosimies izpūpienam ar labo kāju priekšā. Aiziet ops. Nomēram atkal ar pirkstu priekšā. Lenķi, pieritēmies, pieritēmies. Ir galva līnijā, mūrīja, tā līnija. Jā. Stiepēm šo kodēmu. Spārkās. Taisnu. Vai visādas modifikācijas taisīt un visu kaut ko, bet šis ir pamatījums, ja vēlāk rokā. Izāpu lietu vēdā pats sev pletī, ieriktējums un svars uz priekšu. Tātad celīts ir pie zemes, svars uz priekšu, atslābinām pakaļ kāju. Aha, pastiek ar priekšējais kājas aktīvi. Viss notiek lēnām, citam pie zemes nāk, citam ne. Izlieciens. Jā. Izlieciens krūšu daļā. Standartā filigrāna pozīcija. Krūts iet uz priekšu, uz augšu galvas pleciem, rūks izgriežas uz iet. Ietienes es ir kosmosā. Atrodam absolūtu centru. Nomierinamies pleci lielu. Ieelam rūks gaisā. Celts saliekam kopā. Pistolīt ar rokam kosmosā. Elpojam. Izāp, lēnām rūkas laģās, lēnkas pāri galvā pāri. Lēni nekrītam. Pada hastas, jeb kāju pilāk. Kā? Šo pozu mēs zinām. Varam kainu paņēt pīkšķus, vai nu rūkas ievi plāks, vai es lakotām kājā. Atkā nomēdām, ja to savu līmeni, cik varam. Galvenais ir taisnā mugura. Mēs celties uz vienu ielpu. Aiziet ielpa. Krūts uz priekšu uz augšu galvas pleciem. Izelpa procesu savienojam. Lēnu uz izelpu no plaiša. Lēnu. Rūkas paliek sirds rajonā. Es tikai pagriezīšos. Cits aizvaru. Tad asana. Alkojums ilgs, kur šnāvot varam novarīst, lai rūkas paliek. Izāla paps rūkas novaršam par sājām, atzinuši vairāk štāvu. Būlēs, mēs izjūtām, rūkas ir tikai priekšu. Izpūpiens ar otrā labo kāju. Pēc plaus
iziesim cauri mūsu pāri šīm te kompleksijām. Asanas neaizturot, ja? Vienkārši cauri. Pagaidu nākoju kā par nu tā brīvi, kā nāk. Nākam uz priekšu, jo sēdaties uz kodības mēs kāpēc mēs atpakaļ, ja tas tā kā kāju uz kodības brīvības. Esam daudz tevi kompleksu, kā sveicēt saulē, mēs tev filozofiju sāk nekā tādu sveicienu. Esam mēs varēsim darīsim saviem atpakaļās domās, debesim par saules enerģiju. Sako pateicības žests. Gatavi? Un aiziet. Jā. Izelpa. Ja nepieciešams to vidu elpojumu, ja varbūt tas to kā nākošais izpūtiens, ja esam kā priekšā. Jā, tas ir vidu esi. Izelpa. Izelpa. Galvenā līnija. Jā. Ja tev uz vienu jau būs atsāks viņu. Izelpa. Jelpa. Skatāsies. Izelpa. Kā es te vēl kādēt? Jelpa. Krūts uz priekšu uz augu galvas pleci. Izelpa. Mīrīgi jelpa uz stāvumu. Saliekam kājas klupu. Uzmīgi sāpes sirds pukstiem. Tad ātrāk asins rīt, aiziet sirds sapūkstēt, taisni galviņu, taisni galviņu, jau labi mērā, lai aiziet ar mūtu jūtas galvā. Izvienās. Kā jūtamies? Ir labi. Tagad tā, paņemsim šo te kompleksu cauri vairākas reizes. Standartā bija tā, ka aiziet kaut kāds 3 minūtes, aiziet cik papriekšā, kreiso kāju priekšā, pēc tam ar labo kāju priekšā. Pēc tam otrais akls ar labo kāju priekšā, ar kreiso kāju priekšā. Akals sāk, ar ko sāk, ar to beidz. Ar ko beidz, ar to sāk. Mēs ņemsim visus vienāds, par cik mēs cik reiz izdarīsim? 4, 5, 6, 10, 4. Minimums 4, ja, katrā debes pusē. Maksimums 9, katrā planētā. Saule, Mēnes, Marka. Jū, četri, tu mači. Tad esam pagaidu, ka pārjebēs. O, piecus varu. Vai pa daudz tos varus. Astuviņus vienam rīķim nepietiek. Tā es astuviņus. Noteikti klausot savu ķermeni, jūs parādīsies kāsnos un bija mūdītos jākas nostos reizi. Jā, es pēc tam jūs uzlūksiet atpēc apsūtus kāsnos. Suvīgi sauli. Es laikams darbosies saules pirms ļoti daudz. Tur tā filozofija tāda, es mainu enerģiju. Pret no debesīm ņem zemē jādod. No debesīm ņem zemē jādod. Es laiku ietaka tāds rīņas aplis. Pamēģi kompleksu laikā maksimāli atbrīvoties. Un cik vārt, lai jūs beigās, lai jūs tā enerģija nes, lai jūs nesat tādā mokam un saspējot. Ja ir sāpes mugurā, protams, tad būs grūtāk. Taisa mazāks aplikulis. Šo te tā saucamo jātnieku postu aizīsim vienkāršo versiju bez šitā. To varbūt vēlāk var pārīt. Ja pašu vienkāršāko variantu. Vēl vienkāršāks variants ir, ja šo pūzi aizvieto ar šo, ja tad iznāk divus un pūzi, tas ir vienlāks pišķi. Tā arī var darīt. Tā man mācīja, bet nobrauc. Jo ceļēja rāns pateic, nē, ko šitā varīt. Nu, tas ir klasiski, bet tas ir grūtāk. Pamēģināsim. Ja jūt, ka padaudz arī tās četras reizes taisa, trīs. Jo ātrāk taisa, jo vieglāk. Jo lēnām, jo grūtāk. Bet rāna lēnām. Ja kādam ir ātri, kā es mēģināšu lēnām darīt. Pamēģināsim. Atslāpamies, cik varam. Vērot savus ķermeņu sajūtas. Princips es atgādinu. Visi apliecina jāms, visi noliecina. Atklāps vielu, izelpa. Tikai divas asanas ir uz vienu ielu. Šis telstītais
dibenu cvērstai, kur cvērsies ar štandās, ka čums buģām lasam. Tas ir uz vienījā. Pārējais viss ir ielpizāk, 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 par sēdus visus. Nostāvēs tālā laivā, ja mēs būtu vienā grāstā, nevis tu vidu. Uz priekšu, vien uz priekšu, ir kārtu, uz apakaļ jālika. Un vīlējam 9 reizes, 8, 7, 6 un nu minimums 3, 4. Izelpu. Kreisā kāja priekšā. Jā. Atgriezīs. Izelpu. Jā. Izelpu. Atgriezā. Labā kāja. Jā. Atslapta. Izelpu. Jā. Viens elpošanas cikls pa vienu. Nezinu, otrs sāpnes ielpa. Izelpa. Taisīsim to pašu reizu no kāju. Ielpa. Izelpa. Ielpa. Izelpa. Labā. Ielpa. Izelpa. Ielpa. Izelpa. Viens elpošana cik pa vidu. Ja vajag jau, pieliekam solezi. Sastais, ziet, Veneras planētai, mīlestības planētai. Kreisā.
Visu laiku.